Valdziņš pie valdziņa ātri un tehniski pareizi. Tāds ir uzstādījums Latvijas pirmajam tamborēšanas čempionātam, kas šodien, spītējot laikapstākļiem, notiek Biksērē. Adīšanas konkurss jau bija pēc pie Volgā. Kāpēc nevarētu būt tamborēšanas? Tamborēšana ir drusciņ piemirstā. Es uzskatu ļoti nonivilēta šī tehnika, bet tamborēšanas tehnikā var darīt visu to pašu, ko adīšanas tehnikā. Un tāpēc bija tamborēšanas čempionāts. Apzinoties tamborēšanu kā svarīgu nemateriālā kultūras mantojuma daļu, kas jāsaglabā, uz sacensībām Biksēres muižā sabraukušas rokdarbnieces teju no visas Latvijas. Tiesa gados jaunas dalībnieces šeit ir salīdzinoši maz. Man tas viss aizsākās bērnu kopšanas atvaļinājumā, jo man vienkārši vajadzēja kaut ko citu. Nost no bērna, nost no covida, nost no visa pārējā, vienkārši nolīst kaut kur un darīt kaut ko citu. Tamborēt, pievērsties, skaitīt līdzi un novērst domas. Un jā, aizgāja, iepatikās un tamborēju arī tālāk rotēlietas, pledus, jakas, džemperus. Un īstenībā šodien bija pirmā reize, kad mēs džīnas tamborēju, tāpēc, jā, bija forši patika. Stingri pieturoties organizatoru iedotajiem tehniskajiem rakstam, divu stundu laikā tapušie darbi tika vērtēti pēc vairākiem kritērijiem. Rindu skaits, atbilstība rakstam, kompozīcija un vizuālais izpildījums. Pirmā tamborēšanas čempionāta Lauri šoreiz cēsu puses rokdarbniecei Sandrai Eglītei. Tamborēju jau sen, kopš sevi atceros. Mājtarībā zem sola tamborēju. Un kad biju jau 20 gadus pavadījusi tamborējot, spiedlījos dziesmu svētkos un lepni gāju gājienā. Jo es arī Zaupes kultūras namā strādāju, un tur mans kurs piedalījās, un es pārstāvēju rokdarbnieces. Es vadu Zaupē tautas liešās mākslas pulciņu, treideviņu. Tā kā viss kā vajag varēšu aizvest mājās uz Cēsu novada Zaupes pagastu savu balviņu, diplomiņu, iedvesmot savus rokdarbnieces. Taču prieks par iespēju piedalīties šādā čempionātā ir arī pārējām rokdarbniecēm. Tamborēšana vispār ir ļoti maģiska lieta, vai ne tur. Kā lai pasaka, visas tehnikas, nu neteiksim visas, bet ļoti daudzas tehnikas ir rūpnieciski atšifrētas un ar automātiem un ar robotiem un ar, nezinu, kā vēl lai nosauca, mašīnām. Tiek varēts. Tamborē nevar. Tā ir ļoti arī meditatīva lieta, kurš paņem atatiņu, kaut vēl mēs drusciņu, jā, kaut vēl kabat lakatiņam ap tamborē. Tamborēšana ir tamborēšana, ar ko viņi atšķirās. Nav vajadzīgas piecas adatas vai divas, bet ir tikai viena tambora adata. Un viss, un diegs, un darbojies, un tev ir iespējas plašās. Tas nekas, ka ir tikai trīs. Es kā smējos savā pulciņa meitenēm. Ja tu zini gaisa cilpiņu, īso stabiņu, un kas ir stabiņš ar apmetumu, tad tu vari tamborēt dajepko. Jāpiebilst, ka pasākuma ietvaros bija iespēja noklausīties Madonas notpētniecības un mākslas muzeja speciālistes Laimas Garās lekciju par tamborēšanas tradīcijām Latvijā un tamborēto mežģīņu krājumu Madonas notpētniecības un mākslas muzejā. Līdztek uz tam bija iespēja iepazīties ar izstādēm tamborējumi no Pūralādes, Madonas apriņķa bruņču raksti, ērgļu tautas lietišķās mākslas izstādi līgotāji un virtuālo izstādi no amatu skolas arhīva. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RTV.